Savu vīrus satiku tādā brīdī, kad man vīrieši nebija neprātā, kad no manas tur bija palikusi jau tikai puse. Un apmēram nodzītas zirgus arī nošauja tāds stāvoklis bija. Andris tomēr par tevīm 10 gadus jaunāks. Lielākās dāvanas. Viņš nāk, tak viņš nāk. Un jā, mēs vēl runājām par to, kā būt īstai sievietei gan uz skatuves, gan kopā ar saviem bērniem, un kādas rūpes tad būtu jāuzņemas īstam vīrietim. Šo interviju ar Evitu Zālīti skatieties 3. martā, 2009. vakarā, kanālā 360 TV.